Golfa stāsts turpinās. Šoreiz golfiņam mēģinājām tikt galā ar dzinēja lampiņām. Visādas lampiņas dega, G28 sensoru nomainījām, bet ik pa brīdim lampiņas rādās, ik pa brīdiņam pazūd. Kloķvārpstas sensora nomaiņa kopā ar spulcīšu nomaiņu kopā izmaksāja 75 eiro. Pēc tam jau pienāca iet laiks uz tehnisko apskati. 11 divnieki. Ierakstiet komentāros, ko man darīt tālāk ar golfiņu. Lūdzu, nemēģiniet atkārtot šādi, es sakārtoju golfu vizuāli uz tehnisko apskati. Skrūvējam, jā, te bija neliela satursmīte. Numurzīmes turētājs 250. Ko numurs pielikts. Tā, numurs noņemts, tagad atskrūvēt, bišku gribu pakrāsot. -8. Doma nav laba, bet, neko darīt. Mēģinām špaktelīt, kur piedeva. Uztaisīsim špaktelīti. Kā jauts. Ko? Bišku apkrāsots, redzēt, kā visam tikšu cauri. Tagad došos uz CSDD. Ko esam klāt? Gaidām, kas būs, ko teiks tehniskajā apskatē. Jā. Cerams, ka būs pēc iespējas mazāk divnieku. Jācer. 11 divnieki. Laikam katastrofa, vai arī nē? Pēc tam jau ziema sāka uzņemt apgriezienus un palika augsti. Automašīnu piedarbināt no rītiem varēja, bet katru reizi arvien grūtāk un grūtāk, viņš kaut kā lēnāk. Visu laiku jau sāka likties, ka pie vainas varētu būt akumulātors, bet īsti tā tomēr nebija. Mēģināju visādi, arī piepīpēt, beigās īsti. Mēģinājām arī diezgan kreatīvi padauzīt starteri, taču arī tas īsti nelīdzēja. Šāds akumulātors vārtā. Šādi parametri. 12 volti, 74 amperstunda un 680 amperstundas starta strāva. Ar 12 volti, 74 A kapacitāti un 680 A augstā starta strāvu. Vai vēlaties uzzināt, ko vairāk par tā sadarību vai parametriem? Izskatās diezgan tādi bēdīgi tās pīles. Beigās nenoturējos un nopirku jaunu akumulātoru. Maksāja 136 eiro, bet tas, diemžēl, nelīdzēja. Šeit drošinātais lielais virs akumulātora ir sadedzis. Diemžēl es neatradu 40 ampēru, atradu tikai 50 ampēru, pagaidām neliku. Es nezinu, kam viņš bija domāts, bet tur rakstīts, ka ventilātoram kādam. Tas, laikam, dzinēja ventilātoru vai arī kondicioniera ventilātoram. Tā līdz galam netiku gudri. Te ir 4 tās skrūves. Vienu es dabūju, vienu tur vispār ierūsējis, otru domāju, ka nedabūšu, tagad dabūju otru vēl paliek. Jā, vēl pēdējais tas. Visu darīju pakāpeniski. Vienā vakarā noņēmu akumulātoru, otrā gāju pakaļ jaunam un trešajā jau noņēmu starteri. Ko darbi turpinās? Noņēmu kārtēju reizi akumulātoru, viņa to paliknīti noņēmu. Šeit noņēmu, lai varētu tikt klāt. Un tād jau interesanti, tas plasmasa bija piestiprināts sanāk ar tādu 13 skrūvīti, un plasmasiņš cauri, un tur vēl kaut kas, jā. Un pēc tam jau 18 skrūve. Jā.
tagad paliek vēl viena apakšā 18. Nezinu, kā man veiksies. Mazā skrūvīte ir noņemta, tur vēl viena uz 18 apakšā. Nu, tur rakstīts, ka var kaut ko jāpaliek apakšā, domkratu, bet abi. Tas ir kā kurā reizē, to raksta mākslīgais, bet YouTube'os nebija. Lūdzu, ierakstiet komentāros, vai šis starteris ir savu mūžu nokalpojis, vai tomēr viņu var sataisīt. Golfa stāsts turpinās. Noņēmu starteri, kur viņš te bija. Kur tas vats, kur viņš ir. Kur viņš ir pārdedzis. Jā, tā kā vajag jaunu starterīti. Neko darīt. Nopirku arī šādu kontaktiem kapara vara ziedi. Cik man izmaksāja, lai nomainītu starteri? Starteris 68 eiro un pārējais tikai paša darbs. Jauns starteris. Šeit vēl tikai izdomāta pārēja, jo nopirku nepareizo šeit cits štekeris. Bet, izdomāsim, cerams, ka būs labi. Vēl arī viņš ir nedaudz atšķirīgāks. Viņš beidzas tur, kur, es nezinu, vai viņš tāds kā universālais modelis, te ir viena skrūve, otra, bet man vajadzēs skrūvēt tuvākajā skrūvē. Cerams, ka viss būs labi. Šeit ir vecais starteris, var redzēt, viņš ir mazāks. Bet, viņš jau tāds nedaudz aprūsējis. Viņam šeit kur pārdega. Nopirku arī šādu kontaktiem kapara vara ziedi. Jā, tagad paliek tikai pieskrūvēt un tad tos mazos, lai viņi netraucē. Mazās skrūvītes uz 13, kas ir balss. Un tad vēl šeit. Šeit tur plasmas, tur man liekas kaut kāds arī. Ko esmu sataisījis savu mašīnu, slieksni sametināti, 350 eiro, 300 darbs, 50 materiāls. Skaisti, var braukt uz tehnisko apskati. Brīnišķīgi. Uz tehnisko apskati vajadzēja sataisīt, ielīmēt šīs lampiņas. Tās ielīmēja. Visa rūsa uz tehnisko apskati bija nopūsta ar baloniņu, to nevarēja redzēt. Šeit gan šī rūsa arī, bet šeit bija vislielākā bēda metināšana. Šeit metināja par metināšanu 350 eiro kopā, tas ar darbu un materiālu, kā arī sataisot, nostiprinot bremžu turbiņu un vēl citas lietiņas. Jā, šeit var redzēt priekšā ir, bet šis viss nebija. Šis uz skati nebija. Šeit sanāk puslieksni metināja un vēl 5 cm grīdas. No sliekšņa uz apakšu tur vēl bija sarūsējis. Tā kā, jā. Moldings, tūlīt parādīsim moldingu. Vakar mazgāju Circle K un norāva šito moldingu. Neko. Jā, vēl vajadzēja sarugulēt puldzītes. Šo arī te nostiprināja, te vēl ar skrūvīti nostiprināja. Jā, šis vairs nedaudzās, šis vairs nekustās pēc sadursmes. Tā kā, normāli, braukt var. Jā, rūsa, protams, ir diezgan nopietna, bet, ātrumam jau tas gluži netraucē. Īstenībā īstā krāsa šai mašīnai ir zemes ceļa krāsa. Šeit var redzēt, kāda ir īstā krāsa. Tad arī nevienu rūsu īsti nevar redzēt. Viss ir labi. Pilnīgi neticās. Pa iepriekšējo gadu ar šo auto nobraucu 38,000 kilometru. Apkopēs un apdrošināšanā kaut kur 2600 eiro aizgāja. Logu šķidrums beidzās. Jā, viss aizņemts, gaidām, kamēr automašīnas nomazgāsies. Piestiprināsim šo moldingu. Tā, ķeramies pie lietas. Man ir 2 skrūves šādas. Kur aizskat? Cerams, ka neviens elektromobīlis šeit neatbrauks. Kā viņš te stiprinājās? Labs jautājums. Laikam šīdā iekšā. Tā, tagad skrūve numur 2. Te ir špaktelis iekšā. Tagad ir piestiprināta. Kā man veicās metinātāju izvēlē? Īstenībā bija ļoti grūti. Cenas bija tādas, ka vienkārši gribējās nodot golfiņu tolmetā vai vismaz aizvest pie šķūņa, lai tur arī paliek.
Ogres pusē prasīja, kopā varētu būt 700–800 eiro. Pierīgā prasīja 800–850 eiro, bet tas ir arī mazos defektiņus, tur spuldzītes un tādas lietas novērst un vēl piestiprināt to bremžu trubiņu. Arī pie bagažnieka vāka tur pielīmēt visu to. Un tad izdevās atrast trešo variantu, kurš bija īstenībā pats lētākais un izdevīgākais pa 350 eiro visu tur lielāko daļu. Un vienīgais tur palika ar spuldzītēm, tās es pats pamainīju. To visu sakārtoja, sametināja, piestiprināja bremžu trubiņu vai pat nomainīja. Tā kā viss beidzās labi, sataisīja, aizbraucu uz skati. Tā kā, cenas dažādas, bet arī, man nepārmetināja visu slieksni, pārmetināja vienu pusi sliekšņa un otru pusi otra sliekšņa, kā arī metināja vēl 5 centimetrus vēl grīdu. Tā arī bija, diemžēl, jau ieviesies tur karies. Ziema bija skarba, pat Vivī nācās reiz apstāties, bet šogad kaut kā mazāk. Beidzot ar golfiņu braucu pa īsti ziemīgu laiku. Lai vai kā ir gājis, tehnisko skati izgāju, 3 vieniniekus dabūju. Tagad skate ir līdz 12. februārim. Ja paskatās TikTokus, tad varbūt nemaz nav tik traki. Ļoti liels mīnus bija tāds, ka veicu remontu ļoti zemās temperatūrās. Kā rezultātā negribēju vēl vienu reizi iet uz veikalu pēc izolācijas lentes, vienkārši iespraudu un domāju, būs labi. Neliels atjauninājums. Tātad, kā man šeit veicās? Braucu pa sniegiem. Šito, nezinu, kaut kādā veidā atlauza, kur sniegs visur. Šeit bija sniegs, laikam visur bija sniegs. Un starterim tas vats, es viņu nebiju kārtīgi nostiprinājis un nebiju ar izolanti. Man izsita ārā to, līdz ar to nevarēju piedarbināt starteri, bet nekas. Iestūmām mašīnu un atbraucām diezgan lielu gabalu. 200 km. Bet tagad jānoņem nost un jāpieliek tas, laikam tas būtu startera mīnus, jo tāds paigi maziņš. Tā, atskrūvēsim tādu no sākuma akumulātoru, pēc tam jau viņa paliknīti. Tā, tagad paliek tikai šīs 4 skrūvītes, bet palikušas 3, jo viena vienkārši nolūza. Tātad problēma bija šāda pārēja. Diemžēl nopirku nepareizo tekeri šeit. Nepareizo starteri, nepareizo tekeri. Līdz ar to izveidojām šitādu pārēju, bet ar sniegu viņu atsita. Un es arī kārtīgi ar izolanti nenoizolēju, jo negribējās iet uz veikalu pēc izolantes. Vajag kaut kā viņu noizolēt. Beigās tīri daudz notinu ar izolācijas lenti, un tagad jau tests, viss darbojās arī tagad. Golfa stāsts turpinās. Plēšam nost. Tagad pienācis laiks jaunai uzlīmei. Veselu gadu tagad varēšu braukt bēdu neredzējis. Milzonīgs paldies, ka noskatījies šo video līdz galam.